Pulcējoties pagasta ļaudīm, būvniekiem un ikvienam, kas pielicis darbu, lai vecais savu laiku nokalpojušais kultūras nams atdzimtu jaunā veidolā, tieši Latvijas simtgades priekšvakarā durvis vēra renovētais Ļaudones pagasta kultūras nams. Šī atvēršanas svētki ir ilgi gaidīti, loloti, cerēti un patiesībā ir liels prieks, ka tas ir tādā... noteiktā termiņa ietvedros arī iekrāvjos, un ka mēs ļoti skaisti varam sagaidīt Latvijas simtgadi. Tas, manuprāt, ir tas pats labākais, jo vakarā mēs turpinām ar simtgades pasākumu jaunā, skaistā, atjaunotā kultūras namā. Un, patiesībā, arī visa šī norise līdz atvēršanai, viss tā raiti, viegli, ļoti labi mums bija sadarbība ar visām iesaistītajām pusēm, un tas, manuprāt, arī vēl rada to lielāku svētku sajūtu, ka mēs esam tā veiksmīgi iesākuši un novirzījuši šo projektu līdz tādiem skaistiem atvēršanas svētkiem. Mēs atnācu šeit uz Ļaudonu strādāt, un man atstāja mantojumā iesāktu kultūras namu jau, nu tā teikt, izdomulētu, izjaukt un jau sākt likt jaunas lietas iekšā. Un tās sajūtas, protams, ir fantastiskas galvenokārt arī tāpēc, ka šī Latvijas simtgade un mēs Ļaudonā ļoti mīlam kultūru, to mēs esam paši pierādījuši un mēs esam arī nopelnījuši šo kultūras namu. Paldies, mēs sakam visiem iesaistītajiem, mums ir pilna jauna kultūras darbiniece, tā kā mums rādās skaista Latvijas otrā simtgade, vismaz iesāksim mēs viņu, nu tad nākamie turpina. Ar lepnumu ļaudonieši stāsta par plašo pašdarbnieku skaitu un iedzīvinātajām kultūras tradīcijām, tostarp kordziedāšanu, kas ir ļoti sena. Un cieši saistīta ar šeit dzimušā kordiriģente un Latvijas Nacionālās operas dibinātāja Teodora Reitera vārdu, tāpat dejotājiem un citiem aktīvajiem pagasta ļaudīm. Mums ir ļoti liels tas pašdarbnieku skaits, un mums ir divi kolektīvi, deju kolektīvi, mums ir liels skaists koris. Tāpat jau es minēju, ka mums ir šis senioru dāmu klubiņš, un jebkurā gadījumā es kā jauns pārvaldnieks arī rosināšu, lai mums te notiek vēl visādas interesantas lietas. Mēs sapratīsim, ko cilvēki grib darīt, atradīsim droši vien lokomotīvi šiem projektiem un visi te būs laipni aicināti, kā jau teica arī Goras kungs, sauksim viņu tautas nams, saieta nams, jo te nāk cilvēki, te viņiem būs telpas, kur satikties, piepildīt savu dvēseli un darboties kopā. Šķiet pamatoti dēvējot sevi par kultūras ļaudīm, ļaudonieši ar prieku vērtē jau paveikto un dalās tuvākās nākotnes iecerēs. Ir izremontēta gan šī zāle, gan skatuve, gan arī visas citas telpas šajā tieši flangā, jo ēkai ir divi flangi, otrā mums ir kafēnīca un tad ir arī uzņēmēji, bet tieši šajā, kur notiek tā lielākā kultūras dzīve, mums ir jauna virtuvīte, kur pašdarbnieki varēs nākt arī un gatavot, tā arī dāmu klubiņš te mums jau nāk un darbojās. Pirms tam ir arī jauns, pilnīgi jauns ekrāns ar projektoru, kur mēs skatīsimies gan filmu vakarus, gan mēs mācīsimies dažādus webinārus, seminārus skatīsimies. Nu, un ja bērni labi uzvedīsies, ļausim viņiem arī uz lielu ekrānu kādus datorspēlītes varbūt dažreiz paspēlēt. Liels atsvars būs šīs skaņas apgaismošanas tehnika, mēs varēsim daudz plašāk piesaistīt dažādus viesmāksliniekus, arī sev mēs varam nodrošināt daudz kvalitatīvāk pasākumus, gan savus, gan aicinot citus māksliniekus. Un es ceru, ka arī šīs atjaunotās telpas un tā svētku sajūta un tā radošā sajūta, kas šodien virmo gaisā, arī piesaistīs tiešām jaunus pašdarbības kolektīvu dalībniekus, kādas citas interešu grupas, jo šeit mēs varam piepildīt ar ļoti plašu spektru daudz ko. Kaus ar ļaudonieši mūsdienīgs un daudzfunkcionāls kultūras nams lauku vidē ir kā sava veida garants arī jaunatnes piesaistēji. Ja pagastā ir skola un kultūras nams, tad pagasts dzīvo un dzīvos vēl ilgi. Mēs jau tā esam bagāti. Mums ir deju kolektīvi, mums ir koris, mums ir ļoti daudz pašdarbnieku. Un es domāju, ka būs vēl. Redzējāt jauno paudzi? Viss notiks. Būs, kur atnākt, būs, kur priecāties. Vēl kīno tūlīt redzēsim, nebūs jābrauc uz Madonu. Patiesībā emocijas šodien tiešām sita augsta vilni, ir sen gaidīties brīdis ir noticis. Un tie tiešām ir svētki mums, iedzīvotāji, tieši Ļaudones pagasta iedzīvotājiem, un kas saskan kopā ar Latvijas simtgadi, man liekas, ka neko vairāk vispār mēs nevaram vēlēties. Kā piebilst Ieva, liels vērienīgs darbs godam padarīts. Notliek vien pieskandināt un deju soli iedancot jaunās telpas, lai nākamā simtgada Ļaudonā būtu vēl skanīgāka un kultūras dzīvē bagātāka.